Man patīk. Man patīk. Man patīk, ka man pievērš uzmanību. Tāpēc manos profilos ir diezgan daudz pikantu bilžuku. Kāds dažus no tiem bilžukiem ir ielicis arī citā portālā? Diemžēl tu tos nevarēsi redzēt, jo tur ir no 18. To, ko tu neliemēti pie afišu staba vai nerādīt mammai, nepublicē arī internetā. Dari virtuāli, domā reāli. Video sagatavoja Droši internets LV un Zelta zivtiņa.